Medicīnas māsa ir viena no profesijām, kura ārstniecības iestādēs arvien vairāk pietrūkst. Vidzemes slimnīcas medicīnas māsas ir ieinteresētas savu profesiju popularizēt, un šodien, Starptautiskajā medicīnas māsu dienā, ar savu darbu iepazīstina Vidzemes slimnīcas apmeklētājus un jauniešus, kuri interesē darbs medicīnā. Turpina Laura Akmentiņa. Vairāku nozaru medicīnas māsas, kuras ikdienā strādā katra savā slimnīcas nodaļā, šodien ar savu darbu iepazīstina slimnīcas apmeklētājus. Šeit poliklinikas vestibilā iespēja iepazīt arī vecmātes profesiju, tādā veidā atzīmējot arī Starptautisko vecmāžu dienu, kas bija 5. maijā. Šādu šo profesiju prezentēšana Vidzemes slimnīcā notiek pirmo reizi, un tās mērķis ir ne tikai izglītot pacientus, bet arī rosināt jauniešus izvēlēties medicīnas māsas vai vecmātes profesiju. Es domāju, ka es būtu gribējis atnākt, bet mums Smiltē nebija vairs slimnīcā dzemdību nodaļas, tad kaž nesanāca. Es ļoti gribēju kļūt par ārstu, un šī profesija, man liekas, ir tāda vispriecīgākā. Sagaidīt mazus bērniņus, tas, man liekas, ir diezgan jauki un pozitīvi. Vidzemes slimnīcā, līdzīgi kā citās ārstniecības iestādēs valstī, arī sāk izjust medicīnas māsu trūkumu. Tāpēc nolemts ar 1. septembra Rīgas Stradiņu universitātes Sarkanā Krusta medicīnas koledžā uzsākt medicīnas māsu apmācību, kuras praktizēsies Vidzemes slimnīcā. Tā sagatavojot medicīnas māsas darbam šajā ārstniecības iestādē. Tāda pieredze mums ir kādus 7-8 gadus atpakaļ, arī mums bija šāds māsu kurss, un arī no šī kursa mēs jaunās māsiņas ieguvām, bet pēc tam tā kā tā darbība izbeidzās, bet tagad atkal atjaunosim. Šādu starptautisko māsu dienas atzīmēšanu novērtē arī Vidzemes slimnīcas apmeklētāji, kuriem medmāsas pastāst par savu darbu un, lai pārliecinātos par atnākušo veselības stāvokli, izmēra arī asinsspiedienu. Īsti uzsver tikai to atalgu, ka tas ir zemes, bet varbūt vajadzētu pastīties no otras puses tos ieguvumus citus, ko mēs iegūstam. Tās zināšanas arī ikdienā nodara, ka mēs varam palīdzēt citiem, un tomēr iestādes rūpējās par to, lai būtu arī citi labumi, kaut kādas polises vai savādāk veidu palīdzību, kas nav varbūt atlīdzināta naudā. Starptautiskās māsu dienas atzīmēšanā iesaistīt arī Valmieras sākumskolas audzēkņi, kas piedalās zīmējumu konkursā. Pat ideja Vidzemes slimnīcā organizēt iepazīstināšanu ar medicīnu māsas un vecmātes profesiju aizgūta Portugālē un plānots to attīstīt arī nākamgad. Laura Akmentiņa, Arturs Gruzdiņš, Vidzemes televīzija.